Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no 2. Pētera vēstules, 3. Nodaļas, kur 18. Pantā tā mēs lasam. Audziet mūsu kunga un glābēja Jēzus Kristus žēlastībā un atziņā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, psalma vārdi saka, ka Tu esi mūsu stiprā pils, lielais un drošais cietoksnis, kurā mēs vienmēr varam patvērties, it īpaši, ja mūs kaut kas apdraud vai esam nobijušies. Un ir sacīts, ka Tu un Tavs vārds ir mūsu kāju spīdeklis, gaisma mūsu ceļā, kas ļauj mums nepaklupt, kas ļauj mums neapmaldīties un ieraudzīt virzienu. Un tā patiešām ir, kungs, ka tad, kad mēs dzīvojam šajā pasaulē, tad ikdiena nāk ar dažādiem notikumiem un pārbaudījumiem. Brīžiem tie ir patīkami un gaiši, brīžiem tie ir ļoti izaicinoši, tādi, kuros mēs šķiet tiešām nezinām, kas mums ir jādara un kā būtu labāk. Ir brīži, kad mūsu dzīvē ienāk kāda īpaša tumsa, kāda īpaša pārbaudījuma. Un visos šajos brīžos ir svarīgi, ka mēs zinām, kur meklēt palīdzību. Un ne tikai to zinam, bet varam to darīt mērtiecīgi un ar drošu sirdi. Jo, kungs, ja tanī brīdī ir jāsāk vēl tikai meklēt, ja tanī brīdī mēs nezinām, pie kā tvērties, mums nav pamats zem kājām, tad ir ļoti liela un ļoti bieza tums, un grūti tajā ir izturēt, un grūti tajā pastāvēt. Tāpēc, kungs, tu esi mūs aicinājis katru dienu mācīties uzrunāt tevi, sarunāties ar tevi, praktizēt šo ceļu uz tavu cietoksni, uz tavu gaismu. Lai vienmēr mēs to zinātu, lai cik dzīve mūs izšūpotu, lai mēs ar savu sirdi vienmēr mērtiecīgi un precīzi atkal nonāktu tavā priekšā. Un mācītos to, par ko šodienas lozungs arī mums saka un atgādina, aicinādams mums augt Kristus žēlastībā un atziņā. Jā, kungs, tas mums ir tik ļoti svarīgi. Mēs tiešām lūdzam palīdz mums pieaugt Kristus žēlastības pieredzē. Ļai mums pieaugt tajā, ka mēs redzam aizvien vairāk, cik tā ir plaša, dziļa, uzticama, vienmēr klātesoša. Ļai mums saprast, ka žēlastība nav jānopelna, ka tā nav atkarīga no tā, ko mēs spējam vai nespējam, bet tā ir tīra tava dāvana, tāpēc to sauc šajā vārdā par žēlastību. Un mūsu dzīvē ir absolūti nepieciešama šī tava žēlastība, tava piedošana, tava laipnība, tava pretīm nākšana, tas, ka tu mūs vienkārši nes un uztori, par spīti visam, ko mākam vai nemākam, spējam vai nespējam. Mēs lūdzam, ļai mums pieaugt Kristu žēlstībā. Ļai mums vienmēr aizvien vairāk mācīties, cik tas mums ir svarīgi un vienlaikus droši. Tas, ko viņš mūsu dēļ ir darījis. Tas, ka viņš patiešām mums ir atnesis glābšanu. Ne tikai atnesis, bet viņš ir tas, kas mūs ņem pie rokas un mūs vada. Un jā, ļai mums augt arī viņa atziņā. Ļai mums mācīties skatīties uz šo pasauli tā, kā Kristus skatījās. Ļai mums viņu pašu aizvien labāk saprast, un līdz ar to caur viņu arī visus tavus darbus. Lai tiešām, kungs, mēs būtu cilvēki, kuri patveramies tevī. Ne tikai vārda pēc, bet tāpēc, ka mēs pazīstam tevi, ka mēs zinām tavu žēlstības lielumu, ka mēs uzticamies tavai gudrībai un tavai vadībai. Tur ir tā gaisma. Tur ir tas spēks, tur ir tas miers, kas tik bieži cilvēkiem ir vajadzīgs. Un pat, ja šodien mums ir bijusi ļoti jauka un laba diena, vienalga mēs saprotam, tas ir tāpēc, ka tu esi mūsu vadījis, tāpēc, ka tu esi mūsu cietoksnis, tāpēc, ka tu esi mūsu sargs, tu esi mūsu gaisma visos ceļos. Ļai mums arī tajos gaišajos brīžos pieaugt šajā sajūtā, cik ļoti
mums ir vajadzīga Tava žēlastība. Un arī tajos brīžos mācīties Tavu atziņu, Tavu gudrību, Tavu padomu. Bet tajos grūtajos brīžos, tur, Kungs, mēs uzticam sevi Tavās rokās. Viss ir tikai no Tevis. Tu vienīgais dodi gan žēlastību, gan gudrību un atziņu. Tāpēc pieņem mūs visus, pieskaries katram tā, kā tas ir vajadzīgs. Mums visiem, kas esam kopā šajā lūkšanā, mūsu tuvajiem un mīļajiem, kuriem droši vien arī ir dažādi dzīves posmi, pieskaries arī mūsu zemē un tautai un visai šai pasaulē. Bet pāri visam, ka pie mums piepildās šodienas lozunga vārdi, ka mēs varam augt pretī Tev un augt no Tevis un Tevī. Dod mums mieru, Kungs, ka mums ir spēks atkal celties un dzīvot un augt pretī Tev. Bet pāri visām lietām mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Tavs dēls ir ielicis mūsos un turpina mūsos lūgt un sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.